Čau visiem un sveiciens jums manā kanālā! Es beidzot arī pati esmu tikusi pie savas grāmatas, tāpēc es domāju, ka šodien es varētu uzfilmēt video un pastāstīt jums vairāk, kā es īsti līdz tam nonācu. Un varbūt ir arī kāds, kurš arī vēlas izdot pats savu grāmatu, tāpēc es ļoti ceru, ka es jūs iedvesmošu un nedaudz palīdzēšu un ka šis video jums tiešām patiks un būs interesants skatīties. Bet sākšu stāstīt pamazām no paša sākuma. Tātad ēst gatavošanai es principā pievērsos tikai tāpēc, kad es biju pievērsusies vegānismam, un tas bija viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc man vispār ēst gatavošana sāka interesēt un patikt, jo viss likās daudz interesantāks, vienkāršāks, daudzveidīgāks, un jā, vienkārši tas man pamazām sāka aizraut, jo iepriekš, kad vēl nebija kļuvusi par vegānu, man nekas tāds neinteresēja, un ēdiens vispār bija atstāts tā kā otrajā plānā. Man īsti pat neinteresēja, ko es lieku uz šķīvju, galvenais, kad vienkārši var paēst. Bet jā, tiklīdz sāku pievērsties vegānismam, tas likās daudz interesantāk un aizraujošāk, jo pirmkārt pašā sākumā vienmēr bija jādomā par to, kad kur te varēs atrast visus tos ierastos produktus, kā lai pagatavo ēdienus, pie kuriem es esmu tik ļoti pieradusi, jo, protams, daudz kas no ierastajiem latviešu ēdieniem atkrita, un jā, vienkārši tas bija galvenais iemesls, kas man tik ļoti aizrāva, un kāpēc es vispār sāku gatavot un veidot receptes. Un tad nākošais solis, kas manuprāt bija vienkārši tāda ļoti laba sakritība, bija tas, ka es tieši biju pabeigusi studijas un izmācījos mārketingu, un bija vienkārši tas brīdis, ka ir jāsāk meklēt darbs, bet vienmēr ir tā, ka jauns tikko pabeidzis students nevar īsti neko atrast, jo visur prasa pieredze, bet lai tā būtu pieredze, tev ir jāstrādā, tad es izdomāju vienkārši aiz gara laika. Tāpēc, kad īsti nebija ko darīt, izdomāju, ka vajadzētu kaut kādā veidā iegūt jaunas prasmes un kaut kādā veidā censties papildināt savu CV. Un tad es vienkārši sāku domāt, kas man pašai ir kaut kas tāds, kas mani aizrauj un ko man patīk darīt savā brīvajā laikā. Un tā es pamazām sāku izveidot pati savu blogu, kur dalījos ar receptēm, sāku mācīties pati no sevim, kā to visu darīt, un papildus mācījos arī, kā filmēt video, kā viņus izeditot, lai beigās video būtu skatāms un daudz maz kvalitatīvs. To visu, principā, es iemācījos pati no sevim, ar Google palīdzību skatījos video un kā to visu varētu veidot un darīt. Un jā, tā pamazām gadi gāju uz priekšu, labi, baig daudz, jo tie gadi nav pagājuši. Kopumā, manuprāt, tas ir tagad apmēram 4 gadus atpakaļ, kad es sāku to visu tā kā intensīvāk darīt. Un jā, pamazām laiks gāja uz priekšu, un mani sociālie tīkli sāka augt un pilnveidoties, un līdz ar pašu receptu gatavošanu tajā pašā laikā vienmēr bija doma, un citreiz arī varēja dzirdēt no draugiem, kas teica, ka, Anu, tev tagad ir jāsāk rakstīt grāmatu, tu jau esi tik tālu tikus, un, protams, tas sākumā likās, kā joks, kā vienkārši kaut kas, nu, ha-ha-ha, nejavēs, jo nebija tā kā līdz galam tā ticība sevī, ka es tiešām es varētu kaut ko tādu uzrakstīt un izveidot un pati izdot savu grāmatu, jo tajā brīdī tas vienkārši likās kaut kas pavisam nereāls. Un to es tā kā noliku maliņā, un es domāju, nu, kad nu nebūs, nav iespējams galīgi. Bet tā pagāja kāds laiciņš vēl uz priekšu, un es vienkārši sāku domāt, nu, kāpēc, lai tas nebūtu iespējams, jo tik tiešām tik daudz cilvēki ir izdevuši grāmatas, ne tikai Latvijā, bet arī ārzemēs, un galā mēs visi esam tikai cilvēki, un nav tā, ka kādam būtu nenormāls superspējs vai kaut kas tam līdzīgs, un tā es vienkārši sāku pamazām aprast ar to ideju, kad nu, tas nav neiespējami, un ka varbūt man kādreiz tas arī izdosies un sanāks. Un tad es pamazām vienkārši sāku likt vairākas receptus kopā, kuras, protams, es neiekļāvu ne YouTube kanālā, ne blogā, un vienkārši ar tādu domu, ka jā, tās varbūt vēlāk varētu iekļaut grāmatā, un jā, vienkārši
vienkārši noliku viņas tā kā stūrītī. Un tad sākumā tā pirmā doma bija, ka es varētu vienkārši pati saviem spēkiem izveidot e-grāmatu, un tad to varētu cilvēki iegādāties manā blogā. Un, bet tā kā sāku vairāk domāt par to domu, un likās, ka nu, e-grāmata nav tas, un ka tomēr labāk gribētos kaut ko, kas ir taustāms, un kaut ko, ko es pati varētu tā kā turēt rokās, un ko arī jūs varētu turēt rokās, jo manuprāt, īstā grāmata ir nedaudz tā kā lielāka vērtība, īpaši tad, ja tas ir kaut kas, kas tev tiešām interesē. Protams, e-grāmatas arī ir ļoti superīgas, jo nav jātērē papīrs, bet kaut kā tiešām gribējās, lai grāmata būtu taustāma un lai viņa būtu vienkārši tā kā dzīva. Tāpēc, jā, sāku domāt un skatīties par vairākām opcijām, kā es varētu grāmatu izprintēt pati. Un tagad jau man tas liekas smieklīgi, jo tas ir ļoti, ļoti dārgi kaut ko tādu darīt pašam, jo ir jāiegulda ļoti daudz līdzekļu. Un tad vēl viens punkts, pie kā es atdūros, bija tas, ka grāmatas tekstam arī ir jābūt tā kā kvalitatīvam un skaidram. Un kādam ir jāizlabo visas kļūdas, ko varbūt man netīšām ir nācies pieļaut. Un ļoti bieži ir tā, ka es pat nepamanu pavisam acīm redzamas kļūdas. Vienkārši tāpēc, ka es esmu bijis tas cilvēks, kas to tekstu ir rakstījis. Un jā, tāpēc kaut kā arī atmet to domu par pašas grāmatas printēšanu, jo vienkārši atdūros pie tā, ka tas būtu pārāk dārgi un varbūt gala darbs nebūtu tik ļoti kvalitatīvs, jo tomēr man nav tik labas prasmes ar grafisko dizainu un photoshopiem un visu pārējo, tāpēc pie tā kā nepalika. Un turpināju vienkārši strādāt uz savu mazo e-grāmatu, kuras vienkārši pamazām sāku likt recepts kopā. Un jā, šis viss tā kā īstā doma par to, ka tas tiešām varētu notikt un ka tas notiks, sāk parādīties tieši vairāk. Nu jau tas ir apmēram pusotru gadu atpakaļ. Un jā, vienkārši tāpēc turpināju likt recepts kopā savā mazajā dokumentiņā, kuras bija pilnīgi izveidojusi visu formātu un visu to, kā pati recepti varētu izskatīties, kas īstenībā ir diezgan līdzīgi tam, kā viņas izskatās tagad, kad viss tas, principā, viss dizainiņš, kā varētu izskatīties, to es centos izveidot pats saviem spēkiem, un tad vēlāk zvaigzne ABC vienkārši no tā iedvesmojās. Tāpēc, jā, turpināju visu likt tāda veida failā. Un jā, tad vienkārši vienu dienu, es pat neatceros, vai tā bija brīvdiena vai darba diena, es izdomāju, ka varbūt ir jāsāk sazināties ar grāmatnīcām un grāmatu izdevējiem, kas varētu man varbūt iedot vairāk informāciju par to, cik tas īsti varētu izmaksāt, kāds ir grāmatas izdošanas process, jo līdz tam brīdim tiešām nekas nebija skaidrs un es neko nemācēju saprast, ko tas vispār nozīmē un kādi ir tā kā tapšanas soļi. Un vienkārši ienāca prātā, ka varētu uzrakstīt e-pastu zvaigznei ABC. Un, principā, tas, ko es vēlējos uzzināt no manas rakstītā e-pasta, bija tas, kāds ir grāmatas izdošanas process un kā es to varētu īstenot, kā es varētu izdot pati savu grāmatu. Un tas iekļauj vienkārši manus dažus šos jautājumus un saņēma diezgan ātri arī atbildi par to, ka vai es nevaru parādīt kādus piemērus par to, ko es plānoju izdot, kas tieši tā kā būs grāmatā, un vai es nevaru vienkārši pastāstīt vairāk par sevi. Un tā es arī vienkārši aizsūtīju pāris screenshotus ar lapas pusēm, ko es biju izveidojusi savā mazajā e-grāmatiņā, un pastāstīju nedaudz vairāk par vegānisku dzīvesveidu, ka tas Latvijā pamazām aizvien ātrāk un ātrāk sāka palikt aizvien populārāks, un jā, principā uzreiz arī saņēmu pozitīvu atbildi, ka Zvaigzne ABC vēlētos atbalstīt manu projektu un sadarboties ar manīm, un tā arī tas sākās, principā tā bija pirmais izdevējs, ar ko es sazinājos, un es nemaz nepaspēju sazināties ar nevienu citu, tāpēc jā, principā sāku ar viņiem sadarboties. Un jā, šis notika, manuprāt, ja es neko nejaucu, šis notika pagājušā gada pavasarī, kas varētu būt apmēram aprīlis vai aprīļa beigas vai pat marts. Es īsti nezinu, man vajadzētu paskatīties īstenībā šos datumus. Bet jā, principā pēc šīs sarakstes ar Zvaigzne ABC man tika dots termiņš, kad
grāmatai, grāmatas manuskriptam, jo to pareizi tā sauc, ir jābūt gatavam līdz jūnija vidum. Jo plāns bija tāds, ka kopumā man būs grāmatā iekļautas apmēram 100 receptes, un tas kopumā aizņem apmēram 288 lapas puses, tieši tik, cik ir iekļauts šajā grāmatā. Un tad arī sākās visa lielā stresošana, jo man līdz tam brīdim bija pabeigtas apmēram 50, varbūt 60 recepts, un viss vēl bija tā kā līdz pusītē tikai pabeigts. Tāpēc jā, sākās stresošana par to, kā es īsti to visu varēšu pabeigt un izdarīt laikā. Bet tad tajā pašā laikā sanāca vienkārši tāda sakritība, ka bija sācies viss lielais Covids un bija tikko iesākusies strādāšana no mājām. Un tādā ziņā man it kā ir jāsaka paldies šī situācijai, bet man to patiešām negribas teikt, jo es nevaru vienkārši sagaidīt, kad šis viss beigsies. Bet jā, vienkārši sanāca sakritības pēc tā, kad bija daudz vairāk brīvais laiks, jo es strādāju no mājām. Principā tas nozīmē, ka es varēju piecelties nedaudz ātrāk, es varēju varbūt safotogrāfēt no rīta to, ko es biju uztaisījusi iepriekšējā vakarā, un tad arī varēju daudz ātrāk sākt ķerties jaunu recepšu gatavošanai, vienkārši tāpēc, ka es visu laiku atrados mājās, un bija tā, ka ir daudz vairāk laika. Kaut gan vienkārši bija jāpaspēj izdarīt ļoti, ļoti daudz vienkārši salīdzinoši īsā laika termiņā. Bet nu, kā jau mēs visi zinām, nekas nav neiespējams, un ja tu tiešām vēlies kaut ko izdarīt, tad tas ir iespējams, un tas visiem izdosies. Un tā nu beigās es arī varēju paspēt visu izdarīt termiņā, un jā, vienu brīdi ēdienas mums mājās bija vienkārši tik daudz, kad likās, kā mēs vispār to visu varēsim paspēt atpēst, jo, protams, ir tā, ka tu izdomā recepti, kā viņa apmēram varētu izskatīties un kas varētu būt sastāvdaļas un kā tu viņu beigās pagatavos, bet tad ir otrs tas, ka vienkārši tev viņa ir jāpagatavo, tev ir jāpārliecinās, ka viņa tik tiešām sanāk un ka tā pati recepta var izdoties un viņa izdosies arī otrreiz gatavojot, tāpēc tas, manuprāt, bija visā šajā procesā visgrūtākais. Bet tad otrs plus, kas man personīgi bija vienkāršāk, tā kā es esmu nedaudz aizrāvusies arī ar fotogrāfiju veidošanu, tad bija ļoti labi, ka to pašu es varēju izdarīt es pati saviem spēkiem un man nevajadzēja papildus resursus no citiem cilvēkiem vai vienkārši citu cilvēku darbu, jo es pieņemu, ka ja man būtu bijis vajadzējis nolikt kādu fotogrāfu, tas varbūt šī Covid laikā nebūtu bijis tik vienkārši, plus tas, protams, papildus prasītu resursus un laiku un vispārējo. Bet jā, visas bildes, kas ir iekļautas šajā grāmatā, ir manas pašas, un tās, kurās esmu redzama es, tās visas ir fotografējis Edvards. Tāpēc jā, viena no lietiņām, ko es varu pateikt par šo grāmatu, ir tas, ka tas ir vienkārši 100% mans sirdsdarbs ar nelielu palīdzību no manas otras pusītes, tāpēc jā, esmu tur ieguldījusi visu savu enerģiju un visu savu spēku, brīvo laiku, lai vienkārši to visu varētu izdarīt un salikt kopā kaut kā tā. Bet jā, tā nu grāmata ir gatava un man vēl joprojām ir tāda sajūta, ka neliekas, ka tā būtu īstenība. Es nespēju noticēt, ka tā esmu es uz šī grāmatas vāka un kad tiešām es kaut ko tādu esmu paveikusi. Un bieži vien es skatos un es vienkārši domāju, vai tiešām vienkārši nespēju noticēt, ka kaut kas tāds ir piepildījies. Bet runājot par pašu grāmatu, viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc es tieši vēlējos kaut ko tādu sākt darīt un izveidot, protams, galvenais iemesls bija tāds, ka vienkārši likās, ka man tas ir jāizdara un tas bija savā ziņā kā neliels sasniegums, ko es vēlējos izdarīt, jo esmu tiešām ļoti aizrāvusies ar pašu recepšu veidošanu un publicēšanu Instagramā, YouTube un visur citur. Un vēlos jūs iepriecināt ar garšīgām vegāniskām receptēm, tad nu, tas bija viens no tiem iemesliem, kāpēc es vēlējos kaut ko tādu izdarīt, bet, protams, otrs, kas arī ir ļoti, ļoti liels un nozīmīgs iemesls, ir tas, ka, manuprāt, īpaši Latvijā šāda veida informācija nav tik
tik ļoti pieejama, kā tas varbūt ir citur ārzemēs. Es esmu padzīvojusi Anglijā, un manuprāt, tur vegānisku recepšu grāmatas ir praktiski uz katra stūra, un cilvēkiem tas varbūt nav tik liels jaunums, tad man likās, ka ir vajadzīgs arī Latvijā kaut ko tādu papildināt un dot vienkārši cilvēkiem vairāk informāciju, jo pagaidām ieejot grāmatnīcās neliekās, ka šāda veida informācija būtu tik ļoti pieejama, tāpēc es vienkārši gribēju arī papildināt šo sarakstiņu, papildināt informāciju, kas visiem cilvēkiem varētu būt pieejama un vienkārši, lai vegānisms Latvijā vairāk neliktos, kā kaut kas nebijis, bet vienkārši mēģināt to uztaisīt vairāk kā pavisam kaut ko parastu, ierastu un tā, ka tas būtu saprotams visiem un visi cilvēki būtu ar to pazīstami un censtos aizvien vairāk savā uzturā iekļaut vegāniskas receptes, kas vienkārši ir labi gan pasaulē, gan arī mums visiem. Un pašu grāmatu es centos veidot pēc principa, kad tai vajadzētu iekļaut no visa pa drusciņai, sākot no visiem brokastu ēdieniem, pusdienu ēdieniem, dažādām zupām, salātiem, kā arī pamatēdieniem, saldajiem kūkām. Nav tā, ka tajā varēs atrast tikai smūtīs, kas varbūt citiem cilvēkiem liekas, ka ir man visraksturīgāk, bet tiešām šī grāmata iekļaus no visa pa drusciņai, tajā ir vairāk kā 100 receptes, un tās noderēs ne tikai vegāniem, kas jau ir veterāni un bijuši vegāni vairākus gadus, bet arī tiem, kas ir vienkārši iesācēji un varbūt nav tik ļoti pazīstami ar dažādiem knifiņiem vegāniskajā gatavošanā un virtuvē. Tāpēc esmu iekļāvusi arī tā kā nodaļiņas ar to, kur es paskaidroju vairāk visas sastāvdaļas, kas varbūt var likties tik ļoti nebijušas un varbūt, ka citi cilvēki nav par viņam tik ļoti dzirdējuši, tad to jūs varat atrast pašā grāmatas sākumā un paskatīties un palasīt vairāk un saprast vienkārši, kā to visu izveidot, kas īsti ir augu piens, kas ir agāra pulveris, kas ir visi pārējie netik ļoti ierastie produktiņi. Kā arī esmu vienkārši pastāstījusi par visām sastāvdaļām, kas grāmatā tiek izmantotas visvairāk, un esmu iekļāvusi arī pāris nodaļiņas par to, kur es pastāstu, kā aizvietot sāli, piemēram, tad, ja tu nevēlies izmantot tik daudz sāls, kā aizvietot cukuru, kā aizvietot dažādus miltus, piemēram, tad, ja tev ir glutēna nepanesība, kā arī vienkārši esmu devusi dažas padomas par to, kā cept kūkas un kā pārliecināties, ka tās vienmēr izdosies. Bet jā, šādi izskatās, principā, receptes atvērums. Esmu šeit, protams, ir receptes nosaukums, lai varētu saprast, kas viņa īsti ir. Šeit ir neliels aprakstiņš par pašu recepti vai pašu ēdienu, kā to vairāk tā kā izmantot, kādā veidā to ēst vai vienkārši manas domas par recepti, kā nu kurā man tas ir sanācis uzrakstīt. Esmu iekļāvusi arī aptuveno porciju skaitu, pagatavošanas laiku un vai recepti satur vai nesatur glutānu. Ir diezgan daudzas receptes, kas to nesatur. Un ja satur, tad esmu šur tur devusi arī padomu šeit apakšā par to, kā varbūt to var pagatavot bez glutāna vai vienkārši kādu citu veidu padomiņu, kas varētu jums palīdzēt izveidot recepti savādāk vai vienkārši palīdzētu saprast, kā viņi īsti ir jāgatavo. Un tad šeit, protams, ir visi gatavošanas soļi un kreisajā malā ir visas nepieciešamās sastāvdaļas. Bet jā, visas receptes principā esmu centusies neizveidot pārāk sarežģītas, jo man personīgi, man patīk atrasties virtuvē, bet nav tā, ka es vēlētos katru dienu pavadīt entās stundas, īpaši tad, ja esmu iepriekš bijusi darbā, tāpēc esmu savā ziņā centusies padomāt arī par to, jo, protams, ir dažas receptes, kas prasīs nedaudz vairāk laika un pacietības, bet pārsvarā esmu centusies tā, lai tās būtu visiem salīdzinoši vienkārši pagatavojamas un lai tās vienmēr izdotos. Bet jā, šī ir mana grāmata un, kā jums teicu iepriekš, vienkārši vēl joprojām neticās, ka tā ir īstenība, bet es ļoti ceru, ka tie, kas arī plāno turpmāk kaut kad nākotnē kaut ko tādu izdot vai vienkārši sapņo par to, tad es vienkārši vēlējos jūs
nedaudz iedrošināt un varbūt ļaut jums saprast, ka tas nav neiespējami. Galvenais ir tas, cik daudz darbu tu pats vēlies ieguldīt, jo, protams, tas ir grūti, protams, tev vajadzēs pārlasīt visu grāmatas saturu vairākas reizes, un tas aizņems ļoti, ļoti daudz laiku. Bet es domāju, ka tas ir to vērts, un ja tu vēlies un tu sapņo par kaut ko tādu, tad tas noteikti nav neiespējami. Un es ļoti ceru, ka veikalos sāks parādīties aizvien vairāk vegānisku recepšu grāmatas, jo manuprāt, tas ir virziens, kurā pasaule šobrīd bīdās aizvien straujāk un straujāk. Bet jā, tas no manis šodien šajā video būs arī viss, kas nedaudz izvērtās, manuprāt, ļoti gari. Bet jā, es ceru, ka jums patika un ka jūs noskatījāties. Un jā, es plānoju, ka kaut kad turpmāk mēs varētu kopā izvēlēties arī recepti no šīs grāmatas un censties to varbūt pagatavot kopā live video vai es vienkārši varētu uzfilmēt kādu no receptēm, kas ir iekļauts šajā grāmatā. Un jā, mēs varētu kopā visi dalīties ar rezultātiem, kādi jums ir sanākuši. Un ja jums ir kādas noteiktas receptes, ko jūs vēlētos, lai es jums parādu no šīs grāmatas, tad lūdzu rakstiet komentāros un es centīšos šādu veidu video uzfilmēt, kad man parādīsies kāds brīvāks laiciņš, bet noteikti centīšos to izdarīt drīzumā. Paldies, ka skatījies! Es ļoti ceru, ka jums patika šis video, tāpēc lūdzu spied like un ja tu esi jauniņais manā kanālā, tad lūdzu abonē un tiksimies vēlāk! Atā!